Re, viss ēters ir te! Savu un visas Latvijas valdības atbalstu Baltkrievijas iedzīvotājiem paudis arī ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Premjers uzsver arī nepieciešamību Eiropas Savienības valstīm rīkoties, lai reaģētu uz notiekošo, taču tā, lai no tā neciestu Baltkrievijas iedzīvotāji. Mēs kā valdība, es domāju, mēs kā tauta, mēs stāvam līdzās Baltkrievu tautai. Mēs atbalstam Baltkrievu tautas vēlmi dzīvot brīvībā un demokrātijā. Un pareizi, kā mūsu valsts prezidents analizē, tie protesti šobrīd ir decentralizēti. Viņi šķiet nav tieši vadīti. Tas ir tieši spontāna tautas neapmierinātība ar situāciju, kāda viņa ir. Tātad mums rītdien ārlietu ministrs piedalīsies Eiropas Savienības ārlietu ministru padomē, kur runās par iespējamo Eiropas Savienības teiksim, rīcību, ko mēs varam darīt. Un es domāju, ka tas virziens, kas mums ir jādara, ir sankciju virziens, un ir jāatrod veids, kā sankcionēt atbildīgās un vainīgās personas, bet lai neciestu Baltkrievu tautu tādas vairāk tēmētas sankcijas.